Rudens tuvošanās medniekiem visticamāk izraisa patīkamas sajūtas pretēji skolniekiem. Un tas, ko mednieki pārsvarā sajūta tajā brīdī, ir gatavošanās rudens dzinējmedības sezonai. Un dzinējmedības sezonai kopā ar snodrīgāko kompanjonu. Another rescue. Joisti. Šodien uzdevums ir notestēt rīku, ar kuru iespējams būtu nepazaudēt savu medību suni. Čau. Un Kristers, esi saimnieks. Šodien palīdzēs veikt šo demonstrāciju. Galvenokārt jau esi. Suns tomēr ir, no, nevis mednieka palīgs, bet es gribētu teikt, ka mednieks patiesībā ir tā īstā mednieka palīgs. Šodien mēs paskatīsimies, ko tu izdarīsi. Aplokā ar mirdzu. Nezinu, tavs sastartē. Cūka? Šeit? Mūsu šodienas uzdevums ir nevis meklēt lielās zivis, ko ikdienā dara Mārtiņš, bet mūsu uzdevums ir pārbaudīt Garmin GPS siksnu. Atšķirība ir siksnās. Es saprotu, ar vienu siksnu var arī apmācīt un dresūru veikt. Var apmācīt, var dot skaņas signālu, vibrācijas signālu. Ir cilvēks pielieto skaņas signālu, ja suns aiziet par tālu, iedot signālu, suns saprot, viņš nāk atpakaļ. Brauksim uz aploku, notestēsim, līdzi ņemsim alfa 100. Sēdēšana, tupēšana, attālums, kompass, viss pārējās fīčas, kas iet iekšā, kur tu var iezīmēt barotavu, torni, pārējas, visa karte. Klau, varbūt uzvalds normāls drēbes? Labā. Šajos 4 hektāros mēs skatīsimies, kā mēs redzam suni, kā mēs redzam suņa darbu, atrašanās vietu. Un pēc tam arī iesim klāt cūkai un mēģināsim pārbaudīt. Viena no labākajām iezīmēm, manuprāt, šai iekārtā ir tā, ka mēs varam saslēgt kopā, ja medniekiem visiem ir pultis, visiem suņiem ir siksnas, visi mednieki redz citu mednieku atrašanās vietu un arī suņu atrašanās vietu. Pazīstot arī savu suni, skatoties aparātā, ļoti viegli ir pateikt, ko suns ir paņēmis. Pēc riešanas intensivitātes. Un pārbaudīsim. Sēdi. Uz priekšu, meklē! Tā, šeit ir parastā karte. Šeit arī var uzspiest uz kompasu. Tā, ja mēs skatāmies zaļo bultiņu, kas ir este. Jā. Suns to mēs redzam. Teorētas, ka vajadzētu arī parādīties paziņojumam, ka suns rei. Nāk arī piecinieks. Ja, kur piecinieks viņš blakus, tātad 5 rējieni minūtē, bet tas ir... Tātad... Jau nāk lielais paziņums, 30 per minūtu. Tad ļausim viņai mazliet pastrādāt, paskatīsimies, vai viņa virzās. Ja viņa nevirzīsies, stāvēs uz vietu, uz vietas. Iesim klāt. Iesim pretīt, ko, kāpēc viņa reja tajā vietā. Jā. Tu kā suņa saimnieks, mums rādīs paraugu demonstrējumu. Kas ir uzdevums sunim eksāmenā? Atsaukt. Mēs varam iet paskatīties, attālināt, kā strādā. Ja cūka ir uz vietas, viņa nekastās, pieiesim tuvāk. Cūka izkustēsies. Noķersim arī varbūt paši kādu asāku izjūtu. 143 metri. Rējienu uzkāp līdz 60. Uzlikt arī šādi. Kristēr, man ir tev noslēguma jautājums, ja tev nebūtu navigācija. Cik droši tu laist esi mežā? Man nebūtu suns. Cik ja bija tālākais, cik tu viņu atrodi? 15 km.
Tā bija tā reize, kad man sūtīja bildi ar savu balo seju, kad bija noskrējies. Jā. Rezumē pēc šodienas. Pilnīgi noteikti ir suņi, kuriem navigācija nav nepieciešama, kur turās netālu, neiet ārpus masta. Un ir arī suņi, kuriem patīk desot diezgan lielu gabalu. Tā kā katram pašam būs lemti, vajag viņam vai nevajag, viedokļi noteikti atšķirsies. Tā kā šajiet garam, tiekamies jau pavisam drīz, un mēs savukārt braucam gatavoties medībām uz Alūksti.